Ar prieku jums paziņojam, ka 1. jūlijā durvis ir vērts atjaunotais un paplašinātais restorāns Tokyo City Terabatas ielā 2, kurš šobrīd ir lielākais restorāns no Tokyo City restorāniem Rīgā. Vienlaikus mēs spējam apkalpot ap 350 viesiem. Restorāns aprīkots ar diviem bāriem, lielu sushi bāru un nelielu, bet piemīlīgu bērnistabu. Pie mums ir iespēja papusdienot vasaras terasē, izbaudot vasarīgo laiku un atmosfēru. Tā kā telpas ir ļoti plašas, restorāns piedāvā iespēju svinēt dažādus pasākumus un ģimenes svētkus, kā piemēram dzimšanas dienas, svētku ballītes un darba pasākumus. Kā arī iespējams iegādāties dāvanu kartes saviem mīļajiem un pasniegt to kā pārsteigumu svētkos. Šajā siltajā vasarā esam padomājuši par jauno vasaras ēdienkarti, kuras klāstā iekļauti atsvaidzinoši dzērieni un kokteļi, jauni vīni, sushi veidi, kā arī īpašais piedāvājums ir ēdieni itāļu gaumē. Līdz ar to arī esam paplašinājuši mūsu dažādo picu klāstu. Arī desertu ēdienkarte kļuvusi košāka un vasarīgāka. To visu ir iespējams nobaudīt ne tikai restorānos, bet ir arī iespēja pasūtīt ēdienus ar piegādi uz mājām un ofisiem. Īpašais piedāvājums šovasar ir arī restorānā Tokyo City Jūrmalā, kur piedāvājam jums nobaudīt grila ēdienkarti. Maltīte tiek pagatavota uz atklātas uguns. Laipni gaidīsim jūs ciemos mūsu restorānos Tokyo City!